Labrīt, draudze. Lasīsim no Jozuas grāmatas 24. Nodaļas, iesākot ar 14. Pantu. Jozuā grāmata 24. Nodaļa 14. Pants. Un bīstaties to kungu un kalpojiet viņam patiesībā un mīlestībā. Un atmetiet tos dievus, kuriem jūsu tēvi viņpus Eifratas upes un Eģiptē bija kalpojuši. Un kalpojiet tam kungam. Bet ja jums nepatiks tam kungam kalpot, tad izvēlties šodien paši sev, kam jūs kalposit. Vai tiem dieviem, kuriem jūs tēvi ir kalpojuši viņpus Eifratas upes, vai tiem amoriešu dieviem, kuru zemē jūs dzīvojat. Bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Tad tauta atbildēja un sacīja, lai tēla mums ir doma, ka mēs to kungu varētu aizmirst un kalpot citiem dieviem. Amen. Paldies, dabas Tēvs, Tev par šo svētdienu, Tēvs. Paldies par Tavu vārdu, Tēvs, un lūdzamies, Tēvs, Tev šā rītā, ka Tavs vārds ir pār mums, un Tēvs, Tev lūdzam, ka Tu esi kopā ar mums, un arī ar Tavu kalpu Raivu, Tēvs, ka Tu uzrunā viņa sirdi, Tēvs, ka viņš pasaka visu, ko kas viņam ir jāpasaka Tēvs šajā rītā, un Tēvs lūdzamies, ka Tu esi kopā ar viņu un mums kopā. Āmen. Āmen. Varat sēdēt, lūdzu. Lai ko es jums šajā rītā sacītu, jūs ziniet, ka tas vārds ir domāts arī man personīgi. Tā es pieeju pie katra sprediķa, ko es gan gatavoju, gan saku draudzei, ka tas nav tikai domāts draudzei, tas vispirms ir domāts man pašam. Manā dzīvē ar manu pestītāju, manā garīgajā izaugsmē, manā svētapšanas ceļā, tas vārds ir domāts man. Un tad tas vārds ir domāts jums. Mēs dzīvē ik uz soļa piedzīvojam izšķiršanos. Tas ir ļoti aktuāli, tas ir vārds, kas ienāk mūsu dzīvē gluži kā tāda neatņemama dzīves sastāvdaļa. Tu nevar atmest savu vārdu, tu nevar atmest savu personas kodu, tu nevar atmest savu uzvārdu. Tu var mainīt dzīves vietas, bet tev ir kaut kas, kas tev pavad līdz mūžu galam. Un vārds izšķiršanās. Ir viens no tiem smagiem vārdiem, kas mūs pavada, kamēr mēs vien cilvēki elpojam. Izšķiršanās tas ir saistīts ar visām mūsu dzīves jomām, kur tu vien spēj iedomāties. Turklāt ir izšķiršanās. Jauniešiem šis pēdējais laiks ir bijis ļoti, manuprāt, īpašs un tāds stresa, nervozitātes piepildīts, jo vajadzēja kārtot eksāmeni, vajadzēja kādam pabeigt skolu, kādam pabeigt 9. Klasi, lai atkal turpinātu skolu. Kāds pabeidz skolu un domāja varbūt par tālāk mācīšanos, kur mācīties, un tur atkal klāt ir izšķiršanās, un tur ir klāt nervozitāte, jo ziniet, par ko mēs paliekam nervozi. Cilvēks vienmēr gandrīz 100% gadījumu paliek nervozi tad, kad nav skaidrības. Tad, tur, kur ir klāt neziņa un nedrošība, tur ir klāt stress. Un ja tevi kādās dzīves jomās pavada stress, tu 99% var būt drošs, ka tur tajā jomā konkrētā brīdī tev vienkārši nav skaidrība. Tur klāt ir neziņas deva. Un tur, kur klāt ir neziņas deva, tur mēs uztraucamies. Un par jauniešiem. Jaunieši ir noslēguši skolu, man ir prieks par jums, man bija prieks būt klāt izlaidumā un redzēt smaidošas sejas. Bet tas arī ir saistīts, mūsu izšķiršanās ir arī saistīta ar dzīves biedru izvēli, ar ko mēs dzīvosim kopā visu mūžu. Tas nav tā pati kā acis. Vai cik skaisti mati? Vai kādas viņa skaistas drēbes valkā? Nu, es jums laikam teicu, ka es vienreiz mašīnu nopirku skatoties, cik man ļoti patika diski. Un tad es maksāju diezgan bargu cenu, mēs ap divi ar Santas.
Bet par dzīves biedru izvēli es ticu, kad dzīves biedri var izlūkt no kunga. Un ja tu noliec šo jomu kunga pārziņā, tev kungs dos vislabāko. Jā, tā tava daļa ir pacietība. Bet kungs arī dod pacietību. Kungs dod visu to, ko tu nevari paņemt no pasaules vai nevari radīt pats mākslīgi. To tev iedod kungs. Arī pacietību. Dzīve ir piepildīta ar dažādā veida pagrieziena punktiem, no kuriem kādi maksā par dzīvi. Mēs reizēm cilvēki par savām kļūdām maksā visu dzīves garumā. Un lai mēs arī gribētu aiziet pagātnē un kādu ar dzēžgumiju izsvītrot kādas lietas no dzīves, mūsu dzīves saraksta, no mūsu dienas grāmatas, no tās parastās dienas grāmatas, ja jūs kādu rakstiet, tur to var izdarīt, bet no dzīves nē. Mēs reizēm paiet gadi, un mēs atnākam apakaļ pie tiem dzīves pagrieziena punktiem. Mēs runājam par būtiskiem pagrieziena punktiem. Neveiksmīgas mašīnas pirkumus mēs pārdzīvojam, bet ir lietas, ko mēs nevaram pārdzīvot. Un to mēs nesam sevī. Un tas nav saistīts ne ar svētumu, ne ar Dievu klātbūtni, ne ar tavu garīgumu. Tas ir vienkārši saistīts reizēm ar mūsu dzīves kļūdām, par ko mēs maksājam cenu. Bet tajās cenās, tajās dzīves kļūdās, tajās sliktajās pieturvietās un sliktos pagrieziena punktos, tu zini, ka tev klāt ir Kristus. Un reizēm mēs sevi nosodam daudz vairāk un daudz smagāk, nekā tu izdari Dievs. Dievs ir līdzi. Un tāds viņš ir bijis vienmēr. Tāpat kā tai Keitijai ar tiem vairākiem audzējiem galvā, tāpat šodien tu var teikt, viņš ir uzticams. Viņš ir uzticams. Jozua grāmata. Ļoti īsi konteksts, lai mēs saprotam, par ko ir Jozua grāmata. Jozua grāmata ir stāsts par Izraēlu ienākšanu Kānā. Mozus pēcteča Jozuas vadībā. Un pati Jozua grāmata pārliecina lasītāji, ka par spīti acīm redzamajam Dievs ir tas, kas vada visus vēstures notikumus. Arī šodien mēs rakstām vēsturi. Arī pēc gadiem šī diena būs vēsture. No Latvijas konteksta, no mūsu draudžu konteksta, no tavas personīgās dzīves. Un agrīnie pravieši stāsta trimdiniekiem, kuru ticība Dievam ir tik smagi pārbaudīta. Par to, ka Izraela vēsturē nemitīgi atkārtojas, kas tad vairākas lietas? Atkrišana no Dieva, brīdinājums, sots un atkal atgriešanās pie Dieva. Tik dinamiski. Un tad, kad es gatavojos šai svētrunai, tad es tā mazliet caurskatīju savu dzīvi un es pamanīju, ka arī manā dzīvē ir tādi dinamiski posmi, kur vienmēr jau to ticības latiņu tā virsotnē tu noturēt, tev nemaz nav iespējams. Ir kaut kāda posma, kur mēs paejam no Dievu tālāk, tad ir atkal posma, kur tu lasi Bībeli un tev liekas, katrs vārds ir kā dzīvības maize. Es šorīt liecībā sacīju, kad ir tādi Dieva klātbūtnes brīži, kur es eju ārā, man reizēm saukā par romantiķi, tāpēc, ka man svecis patīk dedzināt. Bet es izeju ārā un es skatos puķis un es varu jūsmot par to. Man tā nav vienmēr. Es pukstu, ka ir pa karstu, es pukstu, ka ir pa augstu, pa slapju, bet reizēm ir tie brīži, kur tu izeji ārā un tu šeit ir Kristus un tagad. Un es negribu iziet ārā no tā stāvokļa. Vienkārši negribu iziet, tāpēc, ka man ir tik ļoti, ļoti labi. Es gribētu tur palikt. Bet kaut kā nevaru. Tāpēc, ka arī man ir vajadzīga Kristus žēlastība katru dienu. Un mēs varam lasīt, ka 24. Nodaļas jau pirmajos pantos, ko dara Jozuā? Jozuā sapulcina visas Izraela ciltis Sihemā. Sihem ir diezgan nozīmīga vieta, īpaši vecajā darībā. Bet senā Sihemas pilsēta atradās tādā ielajā starp diviem kalniem. Un ko viņš dara Jozuā? Viņš sasauc Izraela vecajos, viņu galvenos, viņu tiesnešus, visus viņu virsniekus. Un kad tie nostājās Dievu priekšā, tad Jozuā tautai atgādina,
ko Dievs ir darījis tautas labā, gan par izcīnītiem kariem, gan par nodotu auglīgu zemi, kur viņi nebija neko darījuši, lai viņi iekoptu, lai viņi būtu tik auglīgi. Bet Dievs to viņam vienkārši dāvāja. Un Jozuā brīdina viņus izšķirties, kam viņi vēlas kalpot. Un ar tādu domu, patiesībā jau visai Jozuā grāmatai cauri, bet tas noslēgums, tas kulminācija punkts ir Jozuā saka, kam jūs gribat kalpot. Tautai, kurai ir bijušas nopietnas problēmas ar paklausību Dievam, kāpēc viņiem ir jāatmet svešie dievi, gan viņu izveidotie, gan viņu tēvu atstātie un mantotie. Citiem vārdiem tas, ko Jozuā grib pateikt, kad jūs nevarat kalpot diviem kungiem. Un pats Jozuā ir nonācis tādā dzīves punktā, kur viņam šī izšķiršanās, zinot kontekstu, zinot fonu, viņam ir jāizšķirās pašam. Jo viņš ir viens no tiem tautas vadītājiem. Un galu galā viņam ir jārāda piemērs, un Jozuā ir gatavs šo izvēli, šo izšķiršanos izdarīt. Un tad skan šie bieži citētie vārdi, ko iespējams arī tu atgādini laiku pa laikam, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Un Jozuā to saka Dieva tautai. Dieva tautai, kas patiesībā staigā uz tādu, pa tādu šauru kraujas malu, kura ir atkritusi no Dievu, kura ir atkal tvērusies pie Dieva un atkritusi atkal. Un tā, ka ir gājis viss slikti viņiem, tad viņi atkal ir saukuši uz Dievu un reizē mums ar tā ir. Tad, ka mums dzīve mums sabrūk, tad, ka mums pazūd pamats zem kājām, tad mēs esam gatavi atkal nevis saukt uz Dievu, bet kliekt uz Dievu. Un reizēm uz Dievu ir jākliedz. Es pateiktu, bieži uz Dievu ir jākliedz. Tāda dievišķa izšķiršanās. Šodien 21. Gadsimtā. Mēs nedzīvojam vecajā derībā, mēs dzīvojam jaunā derībā. 21. Gadsimts, bet mēs kā kristieši, mēs Bībeli lasām kopumā, jo arī vecā derība runā par jauno derību. Vecā derība ir tikpat būtiska kā jaunā derība. Un 21. Gadsimtā tas mums šodien nozīmētu, ja pajautāt jautājumu godīgu, vai mans kristiešu status atbilst manam dzīves veidam. Tas bija aktuāli arī Jozuā laikā. Mēs tā nereti atbildam, kad mums tiek jautāts, vai tu esi kristietis, tev pēdējā laikā tiek jautāts, vai tu esi kristietis. Jums ir jautāts tāds jautājums, vai tu esi kristietis. Jo no vienas puses tas ir apvainojums. Es tā visu skatieties uz mani, kāpēc apvainojums? Es savos 41. Gadā esmu dzirdējis par diviem cilvēkiem, kur pasaulīgi saka, viņi neko nav izdarījuši, viņi vienkārši vērojot viņu dzīves. Viņi teikuši, tas cilvēks mīl Dievu. Es domāju, kaut es tā varētu kādreiz, ka uz manu dzīvi skatoties varētu pasaule sacīt, klausies, viņš mīl Dievu. Pa diviem cilvēkiem. Un ja man jautā, vai tu esi kristietis, tas kaut kādā mērā ir pat man apvainojums. Pagav, tu neredzi? Tev ir šaubas par to? Tev ir šaubas, vai es esmu kristietis? Tu esi kristietis šorīt? Tas nav jautājums, ko tā viegli var izspert laukā, kā tevi sauc Raivis. Ne? Kāds tavs personas, ko tas skaļi nesauciet. Bet vai tu esi kristietis, par to reizēm der padomāt, jo tas patiesībā ir apdomu vērts brīdis, kur mēs varam padomāt, vai mēs patiesi esam patiesi atpirkti Dievu bērni. Mēs reizēm sakām, jā, mēs lasām Bībeli, mēs ejam baznīcā, mēs apmeklējam Bībeles studijas, mēs ejam ar praktisku kalpošanu pie citiem cilvēkiem, nesam gaismu. Bet, ziniet, arī gaismā var atnest tumsu. Un Jozuā brīdina, tie ir mani vārdi, gaismā neienesiet tumsu. Tāpēc, ka tumsai nekas nav kopējis ar gaismu. Tu atgādini vecā derību, tu atgādini jaunā derību. Tomēr vai es lasu Bībeli un vai es piederu kādai draudzei, tie nebūs galvenie manas kristietības rādītāji, kuri liecinātu, vai es esmu Dieva cilvēks, vai es esmu nodevies Dieva darbam. Jo Dievs nesajūsminās par darbībām, bet par tādiem, kuri savu dzīvi ir uzticējuši viņam. Nevis par manām darbībām, ko mēs ļoti labi iemācāmies, reizēm kā alfabētu dzīvē.
Bet vai mana sirds pieder viņam? Jo Dievs visas dzīves garumā, kamēr tu dzīvo šeit uz zemes, nekaro par taviem labajiem darbiem, viņš karo par tavu un manu sirdi. Vai mana sirds pieder viņam? Tas liecina par to, vai es esmu Dieva bērns. Jozuā 1. nodaļa apakaļ, 23. nodaļas 11. pants. Jozuā tautai saka, tāpēc nopietni piesargiet savas dvēseles, ka jūs mīlat to kungu savu Dievu. Tas ir jautājums par to, cik manas izšķiršanās dzīves laikā ir bijušas nopietnas saistībā ar manu dievbērdības statusu. Šis vecās derības teksts un notikums nav tikai tā laika problēma. Tā ir problēma arī mums šodien. Tas tiešā veidā skar tavu un manu dzīvi. Priekulus draudzi, visas draudzes, dažādas konfesijas dievnams visā Latvijā. Kāpēc? Tāpēc, ka arī mums šodien ir jābūt vērīgiem, ka mūsu tempļi nepildās ar alkiem. Templis ir jākopj. Templis pieprasa kopšanu. Es tagad runāju par fizisko templi, par draudzes teritoriju. Jo arī draudzes teritorija, kristiešu draudzei, cik viņa ir sakopta, liecina par ko? Par kungu. Šeit ir Dieva ļaudis, kas mīl to kungu. Un tāpēc ne tikai viņu vārdos, bet arī viņu darbos ap nama teritoriju izpaušu, vai viņi mīl to kungu. Tomēr atcerēsimies, ka templis bez paša Dieva klātbūtnes ir tikai ēka un nekas vairāk. Ja mūsu tempļos nav Dievs, ja mūsu tempļos nemājo Dieva svētais gars, tad viņš ir palicis tikai par četrām mūru sienām, ko balsta pamati. Un es ticu, ja Dieva ļaudis ilgākā laika periodā, jo kāpēc ilgākā laika periodā, tāpēc, ka Dievs atkal no jauna Dievu bērniem dod šo žēlastības laiku, par ko mēs kristieši ļoti daudz runājam. Mēs dzīvojam žēlastības laikā. Tieši tā, tev un man ir dod žēlastības laiks. Kāpēc žēlastības laiks? Atgriezties apakaļ pie Dieva. Atgriezties apakaļ pie Dieva, no kurienes ir jāatgriežās, pajautā sev. Pajautāsim draudzei, mēs kā draudzi sev, tu savā personīgajā dzīvē, no kā tev ir jāatgriežās pie Dieva. Šorīt no rīta lasīju rakstu vietu no ebrejiem, kur piepūlieties, lai jūs varētu iet Dieva valstībā. Piepūlieties. Tas nozīmē, ka man ir, ka arī Dievs visu nedar manā vietā. Dievs nedarīs visu tavā vietā. Dievs arī gaida, ka tu no savas puses piepūlēsies. Un kur bija jāpiepūlās? Pirmkārt, dzīvot Dievam tīkam dzīvi. Piepūlēties, izmest ārā elkus no savas ticības dzīves. Un jūs varbūt domājat, kas tad ir tas elks? Elks jau nav tikai kāds mākslīgi radīts simbols. Vecajā derībā bija mākslīgi radīts simbols. Mēs redzam Sinajas kalnā, ko izdarīja Izraela tauta, savāca zeltu un izlēja teļu. Ja? Pareizi es runāju. Jā, teļš. Skatījās uz teļu, uz zeltu kluci un pielūdzu. Tad bija dažādāki kokgriezumi, kur kalnu galos uztēla Aštartes tempļus un tur gāja Dieva tauta. Ne jau pagāni. Mēs tā reizām pārmetam tiem pagāniem, tiem, kur Dievu nepazīst. Jūs neprotat dzīvot, mēs kratam ar pirkstu. A mēs, kas pazīstam, mēs protam? Viņi Dievu nepazīst, mēs Dievu pazīstam. Mums būtu jābūt pavisam citādiem principiem šo dzīvi dzīvot, nekā viņiem, tiem cilvēkiem, kuriem nav Kristus glābējs. Viņi nevar Kristu nosaukt par kungu. Šodien tas viss elks ir kļuvis daudz advancētāks. Elks ir tas, bez kura rodas sajūta, ka Dievu nevar pielūgt. Elks ir tas, kas aizsedz manu skatu uz Jēzu Kristu. Bez Kristus ir vēl kā cits piemērs, kurš manā dzīvē ieņem Kristus vietu. Elks arī var kļūt mans egocentrisms, kad visa pasaule tikai grozās ap mani. Arī draudzes dzīve norit izejot par to, vai es esmu, vai es neesmu. Reizēm draudzei elks ir mācītājs. Ja aizies mācītājs no draudzes, pusdraudze aiziet mācītājiem līdzi. Es nezinu, vai tā vajadzētu. Patiesībā man šķiet, ka draudze ir tik spēcīga, cik viņai nav mācītāji. Nepārprotiet mani. Neiet pa priekulu un nesakiet, ka Raivis teica, ka draudzei mācītāji nevajag.
Bet reizēm draudzes viens no testiem ir, ka viņi ir tik spēcīgi, kamēr viņai nav mācītāji. Vai viņi var spēj nākt kopā, vai viņi spēj turēties pie Kristus, jo mācītājs nav Dievs. Kristum ir jāseko. Nedod Dievs, kāds iesēdīsies manā sēdvietā baznīcā. Ja kāds iesēdīsies manā vietā baznīcā, dievkalpojumu nedzirdēšu. Svētrunu nedzirdēšu. Dziesmu nedzirdēšu. Un mans dievkalpojums viss ir sabojāts tikai tāpēc, ka kāds ir iesēdies manā vietā. Bēdīgi. Bēdīgi, ka arī sēdvieta var kļūt par elku, kas aizliedz dzirdēt Kristus vēsti svētdienā. Citiem vārdiem, mans otrs dievs, kuru tā īsti es nevēlos atmest. Arī šie pagāniskie svētki, es neatceros, kuru vēl gadu ir iekritis, ka līgo ir svētdienā. Līgas ir svētdienā. Es pat negribu teikt, līgo ir svētdienā. Līgas ir svētdienā. Līgas veicina to vārddienā. Jūs viss varat iet viņai dāvināt šokolādes, kompetes un... Jā, tos viņi ēd. Bet varbūt vīrs viņai ēd. Padomājiet ar par to vīru, jā. Jā. Bet arī šie pagāniskie svētki, kurus svin liela daļā Latvijas iedzīvotāji. Zināju, ka tie ir pilni ar elkiem. Sākot jau ar lielo daudzumu izdzerto alkoholu un beidzot ar izvirtušu un piedauzīgu dzīves veidu. Ļoti interesanti, kad es tā esmu novērojis mācītāju kalpošanā, ka mums ar Santu nereti uzdāvina alkoholu. Es nezinu, viņa, ja jūs, jā, mēs esam baptisti, mēs nedzeram. Jo baptists ir, tiešām tas ir stāsts par atturību. Mēs esam sausā likuma piekritēji, mēs nelietojam alkoholu, nekāda veida alkoholu mēs nedzeram. Un mēs ar to lepojamies. Jūs varat darīt, kā vēlties, tas ir tavs attiecības ar Dievu. Bet mums ar Santu uzdāvina kabanos desiņas. Tās vēl varētu apēst. Ķimenes sieru. Nu, ar tāds tīri ciešams, nav daudz ķimenes. Nesprūst starp zobiem. Un sešu pakalu. Jā, atnes mājās, tā attaisa mājās sešu pakalus. Nopietni. Sešu pakalus. Ziniet, arī brīdis, kur vajadzētu izšķirties, vai ne? Ko tu man ar viņu darīt, vai nu fiksām izdzert un likvidēt? Un tajā dienā nerādīties draudzei acīs, arī neiet uz veikala? Vai nu uzdāvināt citam? Iedomājies, mācītājs aiziet pie kaimiņa. Klausies, es dzert nevaru, es mīlu Dievu, ņem. Ņem, dzeri. Dzeries nost. Tas sešas pudeles. Pataupi priekš Jāņu rīt, būs ļoti labi salāpīties. Iedomājiet, kāds es būtu liekulis, vai ne? Es viņus ticamāk izliešu ārā. Nenāciet pie manas un neprasiet, nedošu pa velti, ne. Kāpēc? Tāpēc, ka es atbildu par jūsu garīgo veselību, es kā jūsu mācītājs. Ja es jums piedāvātu iedzert alu un alkoholu vispār kā tādu, un nevajag viņus gradēt mazumā vai vairumā, kristietis nerāda nekādu labu piemēru lietojot alkoholu. Es viņus visticamāk utilizēšu. Bet mēs tā Sants saskatījāmies, pasmaidījām, nu, kārtējā reize, kad mācītājiem uzdāvina alkoholu. Man kādus divus gadus atpakaļ bija saruna ar vienu brāli, kurš svētdienas rītā tādā diezgan lepnā pacilātā balss tembrā lielījās, ka viņš bija zaļumballē līgo vakarā. Nu, viņš stāsta aizrautu elpu, zaļumballu, līgo vakars, kad es jautāju, ko viņš tur darīja. Saku, ko tu darīji zaļumballē, līgo vakarā? Tad viņš uz mani paskatījās kā uz dīvainu, uz vecmodīgu, un teica, tu pilnīgi aplams palies, vai tu nezini, ko ballē dara. Starp citu, man pēdējā laikā diezgan daudz saukā par vecmodīgu. Bet tas tāds kompliments, es neapainojos. Ir liberālāk, ir konservatīvāk mācītāji, nu es esmu tāds konservatīvāks mācītājs. Un vecmodīgs? Jā, lai būtu vecmodīgs. Bet viņš uz mani paliek tāds mazliet tāds šerps, nu kad tu nesaproti, ko dara zaļumballē. Es pašlaik runāju par kristieti. Es nerunāju par cilvēku, kurš Dievu nepazīst zaļumballē. Nu, viņš prasa man komentāru par to,
Tu neatbalsti kristieti zaļumballēs. Es saku, ja tu vien tajā zaļumballē negāji un nesludināji Kristu un neapliecināji Dievu, tad viss ir labi. Bet ja tu ar pudeli rokā, gramstoties gar svešām sievietes kājām, gāji zaļumballē, tad visticamāk tu apliecināji tikai savu piederību citam Dievam, bet ne tam glābējam, ko tu svētdienā pielūdz draudzē. Tik ļoti vienkārši. Es zinu, ka skarbi. Es zinu, ka nepatīk. Bet tas ir fakts. Ja tu varēji būt zaļumballē ar pusizdzertu pudeli un gramstoties gar citām sievietēm, ka tev mājā gaida sievu, tu biji liekuls, nevis kristiets. Un tu neradīji nekādu gaismu. Tu nepagodināji ar savu dzīvesveidu absolūti nemaz dievnē. Un vai kristietim vajadzētu būt zaļumballē? Ja tu eji sludināt savu glābēju, tad dari to. Ar traktātiņiem, aizlūdzot par cilvēkiem, palīdzot viņiem piecelties no dzertuvēm un aiziet mājās, jā. Bet ja tu gāji uzdzīvot un svētdienā baznīcā grēkus sūdzēt, tad, manuprāt, tu esi liekuls. 1. Korintiešiem 6.12 un 1. Korintiešiem 10.23. Viss man ir atļauts, bet ne viss dara. Viss man ir atļauts, bet nekas nedrīkst mani kalpināt. Viss ir atļauts, bet ne viss dara. Viss ir atļauts, bet ne viss ceļ draudzi. Un tas ir stāsts par to, lai arī kur es nonāktu un atrastos. Es esmu ar šo divmērnības attieksmu un stāju. Ar savu izšķiršanos par to, kas man dara un kas man nedara. Kas ceļ draudzi un kas viņu neceļ. Jo, ziniet, uz laikmeta rēķina nevajag Dievu padarīt par vecmodīgu. Tas tā ļoti tagad tā iet cauri šim kristietības laikam. Jauni laiki, jaunu, visu vajag, jaunu. Mēs reizēm ievazējām draudzēs jaunas lietas, kur mēs nezinām, kā ar viņu vispār galā tikt. Un mēs norakstam veco, kā aizgājuši, kā nebijuši. Bet Dievu uz laikmeta rēķina nevajag padarīt par vecmodīgu. Dievs nav palicis vecmodīgs. Dievs ir tāds pats, kāds viņš bija, tāds viņš ir arī šodien. Tas pats Dievs, kurš Jozuā laikā brīdināja, tas pats, kas brīdina šodien sakot, tāpēc nopietni sargiet savus dvēseles, ka jūs mīlat kungu savu Dievu. Kā šodien tavā ticības dzīvē izpaužas šī izšķiršanās par labu Dievam? Jozuā sacīja, es un mans nams mēs kalposim tam kungam. Mēs jau tā reizēm ģimenēs pa visu namu nemaz nevaram runāt. Ne? Ir dažādi. Tas, ka tu ar visu savu namu var ticēt Kristumu, tu var slavēt Dievu. Ir nami, kur nevar ar visu namu ticēt Dievam. Mums rados bija situācija, kur vīrs savai sievai svētdienas rītā pasaka, tu novelc tās baznīcas drēbes no sevis. Man pretīgi ir skatīties uz tevi ar tām baznīcas drēbēm. Jā, realitāte. Kur patiesībā ir ļoti garīga cīņa, lai turētos pie Dieva, lai piepūlētos iet debesu valstībā. Tas nav rozēm klāts ceļš. Tas ir pilns ar izaicinājumiem un smagiem dzīves lēmumiem. Tieši šodien un rītdien visas Latvijas kristiešiem būs nepieciešama šī izšķiršanās. Par ko? Nedodot Dievu un savus garīgos principus. Tik vienkārši. Neizplūstot. Nenodot savu Dievu un savus garīgos principus. Kāds grāmatas autors, kristīgas grāmatas autors, sacīja, ka katra nodevība no kristiešu puses ir traktējama kā garīga prostitūcija. Es lasīju, man pirmajā reizē gribējās grāmatu aizvērciet. Nu, kā? Jā, tad, kad tu no viena dieva pie otra dieva, no viena dieva pie otra dieva, un tu nevar izšķirt, tev ir daudz dievu. Vecajā derībā bija daudz sievība. No vienas sievas pie otras sievas. Tas bija tas laiks, kad tā bija okei. Okay. Šodien tā vairāk nav. Ja tev vairs nepietiek ar vienu dievu, un ir vairāki dievu, grāmatas autors saka, ka tā ir traktējama kā garīga prostitūcija. Tu īsti nevēlies piederēt nevienam, ne otram, bet abiem tu piederēt nevari. Mateja 6.24 saka, neviens nevar kalpot diviem kungiem. Vai viņš vienu ienīdīs un otru atmetīs, vai viņš vienam pieķersies un otru atmetīs. Jūs nevarat kalpot Dievam un mantai.
Ja mēs dzīvojam pasaulē, mēs tiekamies ar pasaules cilvēkiem. Neaiziesim arī galējībās. Mēs neesam uz vientuļas salas. Un šodien nav kristiešiem jāmeklē mežā vieta, kur viņi šķirti no ārpasaules. Nē, augstpriester lūkšana Jāņa 17. Ko Jēzus lūdz tēvam, nepaņem viņus projām no pasaules, bet pasargā no ļauna. Mēs esam pasaulīgos kolektīvos. Mēs ejam veikalā, kur mums ir pasaules cilvēki apkārt. Jā. Bet mēs nevaram dzīvot, kā dzīvo viņi. Mēs nevaram piederēt tiem elku dieviem, kam pieder viņi. Mēs ar Santu bijām izlaidumā. Mēs tā pēdējā laikā neesam par izlaidumiem gājuši. Nu, šoreiz mums bija tas gods, mēs bijām izlaidumā. Stāvējām ēnas pusītē, tur saulē, tur kā tie cilvēki varēja nosēdēt, tik spēcīgi saule, tur visi brūni aizgāja mājās. Bet no citas puses, no meiteņu krāšņās modes skats, man acis nebija kur likt. Vai nu debesīs, vai nu zemē. Vai nu debesīs skaties, vai nu zemē skaties. Taisni skatīties nevari. Nevar skatīties taisni. Tāpēc, ka tādi dekoltē, tādi šķēlumi, es domāju, kur tam mācītājam palikt? Kur tam mācītājam palikt? Bet ar tādu mazu piebildi, tur viena lielākā daļa Kristu nepazina tās meitenes. Es tāpēc arī pieļauju, ka varbūt tā arī ir izlaidumā tāda modas skata, kur tā var darīt. Bet ko darīt, kad draudzē tā ir? Esat kādreiz domājuši, ko darīt, kā izšķirties, atnākt, apģērties uz draudzi? Mācītājs sēž skurī, kaut kas jātur priekšā visu laiku ir. Ja? Jā, arī draudzē mums ir vajadzīga izšķiršanās, kā mēs ģerbjamies. Nu, droši vien es tagad vairāk varbūt runāju uz māsiņām, ne visām, un iespējams priekuls draudzei tas nav stāsts par to. Bet kādi mēs atnākam uz draudzi, ar kādiem dekoltē, ar kādiem šķēlumiem. Man kādus gadus atpakaļ citu draudzi vadot bija, kad slavēšanā uznāk meitenes, es panākšu no ar tādiem svārkiem, un mums bija skatuve tāda, nu, draudze sēdēja ritīgi lejā, vēl zemākā jūs un tā skatuve augstāk. Nu, un tur sanāk vīri, un kā jums šķiet, ko viņi redz? Ko viņi redz? Es kā mācītājs gāju klāt, es teicu, vai nu tu aizēji mājās pāģerbies, vai nu nenāc un neslavē Dievu. Jo tiem vīriem, tiem cilvēkiem, kas atnāk, viņiem nav jāskatās, piedodiet uz tavu kājstarp, jā, vulgāri skan, bet viņiem ir jāslavē Dievs. Un viņi to nevar izdarīt, ja tu esi atnāk, ja tu neesi varējis izšķirties, kādu nākt uz Dievnam Dievu slavēt. Jā. Jozuā 24.16. Tad tauta atbildēja un sacīja, lai tāla mums ir doma, ka mēs to kungu varētu aizmirst un kalpot citiem dieviem. No otras puses. Šis var kļūt tikai par skaļu saukli. Par skaļu saukli tikai tad, ja ir pazudusi vilkme un ilgas pēc dieva. Un es domāju, tāpat kā vecajā derībā, tā arī mums šodien ir jāatnāk pie tā, vai manā dzīvē, vai man ir vilkme pēc Kristus. Vai man ir ilgas pēc mana Dievu. Un ja man nav šīs vilkmes, ja man nav šīs ilgas, tad vārds izšķiršanās paliek ļoti nebūtiski. Jo tā īsti vairs nav par ko izšķirties. Vai mums šodien ir vilkme pēc Kristus? Šī vilkme parādās tādos dzīves būtiskos pagriezienos, kur kristietis nejautā, vai ir plāns B, bet viņš apzinās un saprot, ka esot kopā ar Kristu, ir tikai izšķiršanās, kas vai nu pagodina, vai nepagodina manu Dievu. Pasaulē ir daudz ceļu, pie Kristus tikai viens un šaurais. Un Mateja 7.14 atgādina, bet šauri ir vārti un šaurs ir ceļš, kas aizved uz dzīvību un maz ir to, kas to atrod. Un Jozuvā, noslēdzot, attiecībā pret šiem Izraēla vecajiem, šiem tiesnešiem, viņu virsniekiem un iepratīm visai tautai,
pasaka, ka viņš nav gatavs šādiem kompromisiem. Ka viņš ir gatavs ar visu savu namu izšķirties un pieņemt attiecīgu lēmumu proti, un tas skan šādi. Es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Nevis alkiem, nevis mēs dzīvosim kompromisos, bet mēs paliksim uzticami savam glābējam, kam mēs esam devuši solījumu. Jozua aicinājums Izraēla tautai un mums šodien ir aicinājums nenodot savu dievu un garīgos principus. Lai draudzē būtu vairāk cilvēku, lai nepazustu esošie draugi, lai labāk man klātos manā darba vietā, manā biznesā. Šajās tik daudzajās dzīves jomās ir vajadzīga izšķiršanās un kāpēc? Lai paliktu uzticami Kristum. Un tāpēc vai tu nāc uz Dievnam? Vai tu esi vīrietis vai tu esi sieviete? Pajautā sev, vai mans izskats, mana izturēšanās, mana būšana pie radiem, kur ir alus, ir sieri, ir uzkodas, ir kaut kas stiprāks, vai mana rīcība šobrīd pagodinās Dievu? Nevis, lai man pasauli nākt un sist uz plecu un pateikt, tu esi mūsējais, bet lai Kristus pateikt, tu esi manējais. Un tas nenāk tāpat vien. Tur ir vajadzīga izšķiršanās, kas ir kungs manā dzīvē. Ko darīsi tu un tavs nams? Lūksim Dievu. Paldies, Debes Tēvs, par šo brīdi, ka mēs gan varam būt tavā namā, gan arī domāt par tavu vārdu. Tēvs, piedod, kas ir bijis lieks, piedod, Debes Tēvs, kas tev nav paticis mūsu staigāšanā. Mēs to noliekam pie tavu krustu un mēs izlūdzamies atkal no jauna tavu piedošanu. Jo, Tēvs, tu esi tas Dievs, pie kura mēs varam nākt, un es abrīnoju, Tēvs, tavu pacietību ar mums. Kad mēs varam nākt, ka mēs atkal esam sastrādājuši kaut kādas ziepes mūsu dzīvē, tad mēs varam nākt, un ja mēs no sirds atzīstamies un nožēlojam savus grēkus, tu mums piedod. Un paldies tev, Tēvs, ka tu esi uzticams, un tā ir mūsu kristiešu uzvara. Bet, Tēvs, piedod, ka mēs Dieva bērni esam pazaudējuši šo stāju, to pamatu. Tēvs, palīdz atnākt atpakaļ pie tā. Palīdz Tēvs atkal no jauna atjaunot šīs attiecības ar Tevi, ka mēs zinātu, kādam Dievam mēs piederam. Tēvs dod arī šajos svētkos, ka mēs varam būt nevis par krišanu, bet par celšanu. Par tādiem Taviem bērniem, kas nodod liecību Kristu par Tevi, par gaismu pasaulē. Tad, kad mēs ejam evanģelizācijas sapulcēs, lai mums nav jābūt par apsmieklu, bet lai uz mums varētu sacīt, šie ir Tavi bērni, kas mīl Dievu. Tēvs vada mūs uz to. Liec Tēvs mums par to domāt. Tēvs liec mums caur Tavu svēto garu patiesi rakāties mūsu dzīvē un nožēlot tās netaisnības, ko mēs esam darījuši, Tēvs, jo Tu esi vienīgais, kas patiesi piedod. Tēvs, un ja Tu esi piedevis, tad Tu esi piedevis. Tu necilā vecas lietas. Paldies Tev, Tēvs, arī par šo brīdi. Paldies Tev, ka mums var būt draudze. Paldies Tev, Tēvs, ka mēs varam dažādus laikus draudzē izdzīvot. Paldies Tev, Tēvs, ka mēs varam viens ar otru runāt. Un paldies Tev, Tēvs, ka mēs varam saukties, mēs esam kristieši. Tēvs, dod, ka mēs arī to varētu darīt turpmāk. Tavā vārdā. Āmen.